Tātad mēs esam Autovelta Latvijas čempionāta regbijā 7. otrās kārtas fināla daļā. Un arī reiz Garkalnas kausa izcīņa. Pie viena Garkalnas kausa izcīņa. Tātad tiekās labākās 4 komandas, kas savās grupās ieņēma pirmās vietas. Nu, un tad... Tātad zaļajos ar melnu formas tērpos spēlē Autovelta Livonija komanda, kas šobrīd ir uzbrukumā ar bumbu. Un, diemžēl, piespēles priekšu. Un tumši zilajās formās mums ir regbija klubs Baldone. Tātad ļoti intriģējoša spēle. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja atceramies Latvijas čempionātu pirmo posmu, tad Baldone parādīja tādu labu spēli un čempionātu pirmo posmu beidz kā otrā komanda. Cik es zinu, Baldonas komandā te drusku ir pāris cilvēki dabūjuši traumas, tādi vadoši, ja, bet viņi centīsies tāpat savu vietu saglabāt. Savukārt Autovelta Livonija pirmajā posmā palika 3. vietā. Tā kā komandas ir turnīra tabulā blakus. Tieši blakus, un tāpēc sīva. Jā, tāpēc šeit, principā, izšķirās ļoti daudz. Protams, vēl būs arī 3. posms, bet kura komanda šeit būs priekšā. Savukārt Autovelta Livonija tātad var izlīdzināt pozīcijas ar Baldoni, uzvarot viņu šajā posmā. Savukārt Baldone var izvirzīties ar 1 punktu vēl vairāk vadībā, ja viņi uzvarēs. Tieši tā. Nu, vispirms iepazīstināsim tie, kas skatās, nezinu, kas te notiek. Mums ir tāds jauninājums, kad nav jauninājums, to jau varbūt sen, bet šoreiz ir sanācis tā, kad viss ir sakārtots. Mums tiesā labākie Lietuvas tiesneši. Un komandām uzreiz mazāk varbūt jautājumu. Varbūt, ka viņi ir tikpat labi kā mūsējie, ja ne jau tur, kas stipri labāk, bet ir savādāk. Bet, regbijs Lietuvā, jāatzīst, ir tomēr līmenīt augstāks, tāpēc viņi arī varbūt tik uzaicināti. Kaut vai tikai tā iemesla dēļ, lai arī mūsu tiesneši var pamācīties kaut ko. Un varbūt arī, lai nebūtu nekādas liekas runas par savu veidu negodīgu tiesāšanu, jo ļoti neitrāli tiesneši ir. Nu, pašlaik ir ļoti bīstams uzbrukums Baldone, bet ļoti labi... Bumba krīt uz laiku uz aizmuguri, tāpēc spēli kā varēja turpināties, tomēr tiesnesis uzskata, kad... Spēle bijusi uz priekšu. Jā, un cīņa pa labu Autovelta Livonijai. Redzam, skatītājiem šodien arī ir diezgan kuplā skaitā. Jā, cilvēki ir daudz atnākuši paskatīties, jo tā intriga bija liela, ka otrā kārta tomēr izšķirs, kā tad būs uz beigām. Bet tad to tiesnesi iepazīstināsim. Tās ir Ramūnas Grumbinas, un viņš mums tiesāja pagājušā gada Eiropas čempionāta spēles, kas bija jau tiesnesis no Eiropas. Un tu spēlē ar viņiem. Mēs neesam, tad šodien jums palīdz komentēt Arvis Pilnieks un Māris Šmits. Un Arvi, tu jau spēlēji, kad viņš tiesāja tās spēles pagājušajā gadā, Eiropas čempionātā. Jā, viņš ir labs tiesnesis, un viņš tiesā arī, viņi bieži vien uzaicina arī Eiropā patiesāt šādas tādus mačus tieši regbijā 7. Jāsaka, paldies ir, kad Lietuvas, kā teikt, visa brigāde ir šodien labākie tiesneši ir ieradusies un palīdz mums Latvijas čempionāta 2. kārtā. Varbūt pēreiz arī tad jāuzslavē ne tikai šie lietuviešu tiesneši, bet arī Garkalnas novads, kas rīko šo te lielisko kārtu, un kur ir redzama apmeklēta un, manuprāt, ļoti labā līmenī. Jā, tas jau nav pirmo gadu. Mēs esam jau arī iepriekš atzīmējuši, ka Garkalnas novads rīko šo Latvijas čempionātu 2. kārtu kopā ar saviem kausa izspēlēm. Tātad viņiem ir dubult prieks komandām iegūt šo labs uzdevums Baldonē, bet te labs tvēriens. Ļoti labs tvēriens. Ainārs Bērziņš tas bija, kas izdarīja. Izlas un Ainārs Bērziņš. Vecāko brāli Jakušu izdarīja tvērienu. Un varbūt neliels savainojums vai tikai bišķīt nogurums. Vai nav mugura, vai nav kaut kas tam līdzīgs, jo viņam bija mazs traumas? Es domāju, ka regbijs celsies. Jā, tev taisnība. Viņš cēlās un cīnīsies tālāk. Šī tik svarīgā spēlē, es domāju, ka neviens nepadosies un neviens nenoies malā arī pie maziem sasitumiem. Tātad, sāntiesneši. Šeit varbūt tās, gribētu teikt, ļoti saspringta situācija, jo ir bumba Baldonei pie 22 metru līnijas un var izveidoties ļoti bīstams uzbrukums. Rezultāts vēl projām ir tikai 0-0. Jā, tu ļoti tuvu ieskaits laukumam. Pastīsimies, kā varbūt šī situācija beigsies. Uz īso malu tika izspēlēts abi 2 brāļi Jakuši. Vigo Valdovs. Otrs brālis. Otrs brālis ļoti nikni
cīnās. Bumbu Baldons saglabā, kas ir ļoti svarīgi. Un Jā, Baldona ļoti sīvi cīnās. saglabāta. Jā, tātad par iešanu no sāniem. Ne, tātad par iešanu rakā no sāniem. Vigo Valdovs nopelnīja sodu. Šeit atkal varbūt neliela pauzīte. Ļoti asa spēle ir, kā redzi, ļoti liela tvērieni no vienas un no otras puses, un tāpēc varbūt tie asumi ir lielāki. Ja? Nu, jāsaka, kas tad mums palīdz kā sāntiesneši, tas ir Rihards Grimbergs, un otrajā malā arī Lietuvas tiesnesis Egidijus Tuzinas. Nu, tas ir otrs Lietuvas tiesnesis, kas otrā malā, tur mēs redzam, sarkanā krekliņā zilām rociņām, bet tagad uzbrukums Valdonai. Tāda neveikla izspēle, spēle uz priekšu. Manuprāt, vajadzēja nospēlēt kaut kā nedaudz pārliecinošāk šādā situācijā, jo pirmā puslaika laiks tuvojās beigām, un šī bija lieliski iespēja. Diemžēl Baldona viņa neizmantoja. Nu, vēl jau viņa atrodas ieskaits aizsardzības zonā. Pirmā spēlētāja maiņa. Mēs šodien arī neesam iepazīstinājuši ar spēlētāju sastāviem. Jā, nu nosauc varbūt. Autovalda Livonija komandā Jānis Riekstiņš numur 3, Jurijs Famins 14. numurs, Ainārs Bērziņš numur 8, Aleksejs Kuznecovs numur 15, Nauris Kraupšs numur 9, Reinis Pepa numur 1, Kristaps Bērziņš numur 2, Jurijs Franguļovičs 18. numurs, Vigo Valdovs numur 12, Vadims Martiņenko numur 16 un Mārtiņš Rundans 24. numurs. Un Dāvis Zagorskis laužās un izlaužās cauri. Jā, ļoti liela cīņa, ja kā varētu redzēt, kājā bija ietvēries, nogrūda vēl, bet nu tā cīņa gāja uz priekšu 5-0. Viegla spēle negaida abām komandām, lai arī Baldona ir izvirzījusies vadībā. Jā, tad par Autovalda Livonija komandu gribēju vēl teikt, ka komandas kapteinis ir Kristaps Bērziņš un komandas pārstāvs Jānis Zumens. Nu, kamēr sitīs realizāciju, tu paspēs Baldonas LSPA. Tātad Baldona šogad startē ar nosaukumu Baldona LSPA. Sitiens neprecīzs, jo viņi ir apvienojušies ar Latvijas Sporta pedagoģijas akadēmiju. Uzvar, un tā divas reizes, nu tas tā kā pa viļņiem. Stabilitātes nav. Tad spēle atsākās vēlreiz, jo Kristaps Bērziņš sākuma sitienu izdarīja pirms tiesnesis to ļāva. Baldona mēģinās veidot uzbrukumu. Taču šobrīd Livonija diezgan labi tur šo te līniju, kas ir ļoti svarīgi, varbūt aizsardzībā tieši regbijā 7. Atšķirībā no regbija 15, tātad regbijā 7 spēlētāji ar bumbu visu laiku neskrien tikai uz priekšu. Viņi tomēr var pieturēt šo te bumbu un mēģināt veidot kādu sadarbību. Savukārt aizsardzībā arī ļoti svarīgi ir noturēt šo te līniju vienā līmenī, lai nerastos tāda kā robi aizsardzībā. Aizsardzībā labi spēlē, var teikt, ka Autovalda Livonija, bet kaut kādīgu visu uz robežu saglabāt to bumbu, kaut gan ļoti grūti jau ir saglabāt Baldonai to bumbu. Presingo ļoti labi presingo. Autovalda Livonija ļoti labi presingo komandu. Jā. Nu, pirms šīs spēles es redzēju, ka Autovalda Livonija iesildījās. Ļoti nikni gatavojās pret madračiem, šiem te tvērienu. Jā, nu tas... Tieši iestrādājot uz šiem te tvērieniem. Tieši uz aizsardzību vairāk. Jā, un tieši uz aizsardzību un uz tvērieniem. Tad viss vēl gaidās ļoti. Tad pašlaik ir sānu iemetiens, jeb auts. Ļoti labi paceļ, bumba tiek kontrolēta, atspēle. Tikai noķēra aiz krekla. Mazliet aiz krekla tikai. Tātad par pieturētu bumbu uz zemes piedeva tomēr sodu. Martiņenko vadījums tas bija, kas izrāvās. Mēs tam numur 16 no Livonijas komandas. Šobrīd bumba tur krīt no vienas puses uz otru. Tiesnesis redz, ka bija gan piespēle vieniem uz priekšu, gan otriem. Un tātad pirmajiem bija attiecīgi Baldonas komandai, tāpēc bumba, ir cīņa par labu ir Autovalda Livonija. Jāsaka, ka ja spēle bijusi uz priekšu, tad dodas tiesnesis priekšrocību, lai varētu izmantot. Nu, viņi neizmantoja, līdz ar to tad tā cīņa pārgāja viņam pa labi. Jeb spēle, jeb arī piespēle. Pa grupām. Izstāst, kā tad ir spēlējuši savās grupās komandas Auto
vēl Livonija, ar ko spēlējusies ir un mēs teiksim Sots arī tātad pabalda. jaunākajam brālim Jakušam, kurš pieturēja 15. numuru bez bumbas, kamēr bumbu vēl viņš nebija paņēmis rokā, tāpēc par to tiesnesis piešķīra ļoti pamatot sodu. Un Reinis spēja par bumbu, Egilam Aboliem tomēr neizdevās viņu apturēt, un Dāvs Zagorskis, Tas jau ir piezemējums. tas jau ir Tas jau ir piezemējums, piezemējums. un tieši tai pašā vietā, Kur Dāvis. kur Dāvis pirmajā Jā, puslaikā jā, piezemēja tieši. šo te bumbu. Jā. Laba vieta, Tātad, mīksta. kā jau Mārs minēja, šīs te komandas ir uzvarējušas savā apakšgrupā. Autovelt Livonija ar 24-5 uzvarēja LLU Telms un ar 50-0 Piekūna Imanta, kas kvalificējās kā pēdējā komanda Latvijas čempionāta fināla turnīram. Savukārt tātad Baldonas komanda ar 35-0 uzvarēja Kalvi apakšgrupā un ar 27-7 Regbija kluba RT. Rīgas tilti. Jā. Ja var teikt, ka priekšsacīkstēs komandām ir bijušas lielas uzvaras ar daudz tāda pārspēka, tad tagad spēki ir līdzīgi. Un kā es sapratu, mēs tā neievērojam, rezultāts arī ir 5. Rezultāts 5-5. Nebija realizācija. Arī. Šī spēle nevar beigties neizšķirt, tā kā, Tā ir izslēgšanas spēle. jā, bumbu it kā nenoķēra, bet viņi izskriet uz aizmuguri, tāpēc spēlēt var. Vēl projām Baldonē bumba ir. 5 metri. 5 metri cīņa. Tieši tā, 5 metru Tiesnesis cīņa iedos. pa labu Livonijai. Grumbinas iedod Jā, 5 metri jo cīņa. Baldoni piezemēja bumbu savā ieskaits laukumā, redzējām. Īsti jau nebija šim spēlētājiem Kur likties? citi varianti, jā, tas bija Logins Mārtiņš. Viņš bija atstāts viens, labi, ka viņš to bumbu arī noturēja. Domāju, ka viņš labi vēl pat izgāja no situācijas. Jā, Spiediens jā, bija jā, ļoti liels. viennozīmīgi. Ja man tagad jāatzīmē ir Autovelt Livonijas tāda spēka, tad pašlaik viņi pārspēja aizsardzībā. Es Ļoti domāju, ka labi. šobrīd varbūt notiks izspēles. Ne, tomēr uz garo Uz malu malu. provē. Tur ir Kristaps Bērziņš Viens ātrais. mēģina apspēlēt. Un bumbiņa tomēr izkrita Kristapam no rokām. Mazliet. Un tas mazliet ir 7 punkti varbūt, jā. Ļoti svarīgi ir visu laiku gaidīt šo te bumbu, izstiept rokas pretī un vienmēr būt gatavam ciet šo bumbu. Tas kā no basketbola bumba ir jāpavada, lai sagaidītu, tā tas šīs iemaņas ir vajadzīgas. Bet tiesnesis Ramūnas Grumbinas to precīzi fiksēja. Tātad tiesnesis vēlreiz droši vien liks atkārtot cīņu, jo par ātru pirms viņu komandas jau sagāja kopā. Jā, tātad tiesnesis saka crutch, touch, pause, engage. Un tātad tikai pēc šīm komandas var sēdēt kopā cīņā. Ātri spēle Bumba varēja ir ārā. spēlēt. Atkal tomēr Devītais vēl par aptur. pirms. Un Spēlē no redzējām, savas bumba malas. Egils tomēr Egils, noķēra. cik es zinu, šobrīd runāja pirms skrējiens. tam, viņš ir ar mazu traumu, bet teica, ka jāiet komandai palīdzēt, jo nav Elmāra Šefanovska. Un līdz ar to jau uzbruk no savas zonas. Šobrīd savā zonā diezgan riskanti spēlē. Bet no bloka var spēlēt. No bloka var Tomēr spēlēt. pagaidām vēl saglabā bumbu. Redzēsim, kas būs pēc šī raka. Jā, bumba ir ārā. Un ko darīs Jakušs Švalis? Jakušs Lieliski pats viens nospēlē roku. aizskiet. Auts nav. Vēlreiz lieliski ar roku izraujās tomēr. Bet vēl ir ļoti daudz jāskrien. Redzam, Reinis spēja Varēja pat vēl skriet, bet tomēr spēks šo pietrūka. piespēli pārķēra. Pieskārās bumbai un līdz ar to sanāca atkal spēle uz priekšu. Autovelt Livonija. Varu to teikt, ka pietrūka spēka aizskriet. Atklāt sakot, viņš jau bija garām visiem, un vajadzēja tikai ātras skrējienu, vai ātras kājas neteiksim, jā. Būtu vieglatlētika, viss būtu kārtībā. Būtu jau piezmēs. Bet mēģināja Katram izspēlēt. spēlētājam ir sava priekšrocība. Viņš tomēr izrāvās no trīs spēlētājiem. spērieniem. Un šeit atkal it kā sameklēja kontaktu, atdeva bumbu. Tas Bet bija no Dāvis. šobrīd bumba ir saglabāta. Un tas ir pats svarīgākais. Mēģina krustais krusta. Šobrīd piespēles viens otram un tomēr. Laba izspēle, ļoti laba Jā. izspēle. Un var to teikt, ka jā, dodās uz centru, lēnām, pacēlas rokas, Jā, tas ir mamēs Laiks Kristaps iet. Jakušs. pagaidīs un piezemē. Un piezemē bumbu pa vidu. Kā Rezultāts šajā būtu
10-5. Bet ir reāli vēl 2 punkti pēc realizācijas. Un šeit es gribētu teikt, ka Livonijai varbūt tomēr neizdevās nocīnīties tik labi pie paša autolīnijas, kur Kristaps izskrēja, bet vajadzēja tomēr kādam paspēt aizskiet uz vidu, lai neļautu tik vieglu realizācijas sitienu. Jā. Un tā bija izrādās spēles pēdējā minūte, līdz ar to Valdone komanda izrauj uzvaru pret Autovelt Livonijam. un iekļūst finālā. Iekļūst finālā. Gaidīsim otru